pirmdienu dejas ritmos ar koncertu uzveduma dziļāku vēstījumu, kas liek aizdomāties par laika vērtību pasaulē raugoties bērna acīm, aizritējis mūsdienu deju koncertu uzvedums Es gribu kā bērns vēl just, kas tapis kā Madonietes mūsdienu deju grupas Saliens bijušās dalībnieces Vītas Grūpes diplomdarbs. Man patika, man beigās pilnīgi tas tā uzrunāja, ka man pašā es kulisēs gandrīz apraudājos. Nu tā, ka tiešām tu redzi, ka viņš tur ir ieguldījis tādu savu sirsniņu tā. Nav tāpat vien pa virsu. Kā bija veidot šo izrādi? Un tad tas ir viegli vai grūti? Un vai tas varētu būt nākotnes darbs? Es ļoti ceru, ka tas būs nākotnes darbs. Man tā ir sirds lieta. Protams, bija grūti, bet es tā kā ar to rēķinājos. Bet es arī zināju, ka Ināra mani noteikti atbalstīs. Viņa mani ļoti silti uzņēma un, protams, bez viņas tiešām šodien būtu droši vien tā kā būtu. Skolotā Ināra Cakule mūsdienu dejas Madonā vada jau vairākus gadu desmitus. Sniegti neskaitāmi koncerti, dejas prasmē ievadīti simtiem bērnu, kas nereti vēlāk deju izvēlas par savas dzīves pavadoni arī profesionālajā jomā. Vai bieži ir tā, ka tavi bijušie audzēkņi atgriežās? Ar tiem bijušiem audzēkņiem ir diezgan grūti. Viņi aiziet mācīties, viņi paliek kaut kur citur, un uz Madonu viņi neatnāk atpakaļ. Man liekas, šis gan ir otrais gadījums, kad ir atnācis man atpakaļ, bet tāda reāla, tālāk ejoša darbība es redzu, ka būs kopā. Ikdienā saskaroties ar bērnu un jauniešu interesi par deju, viņi apzinās jaunu pedagogu piesaistes nepieciešamību Madonai. Tādēļ jo īpaši priecājas par Vitas lēmumu pēc studijām Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā atgriezties dzimtajā pilsētā, spožas karjeras izveide noliekot otrajā plānā. Par to es laikam šobrīd tā nedomāju. Laikam vienkārši es neesmu Rīgas cilvēks un mani Rīga nogurdina vienkārši un griba šeit. Šeit ir mierīgi, te ir viss mans, tomēr dzimtā pilsēta. Būs ko rakt, redzu, ka darba lauks ir milzīgs, jo viens cilvēks Madonā to nevar aptvert. Ir vajadzīgi spēki, ir jaunas asinis, vajadzīgs jaunas mācības, studijas, zināšanas. Bērniem jau vajag jaunas skolotājus, arī vajag jaunu kaut kādas vēsmas, apnīk jau ar vienu un to pašu. Taču, kā uzsver horeogrāfa Ināra, darbs ar mūsdienu deju nebūtu nav tik vieglas, kā varētu šķist. Tautiskās dejās tas ir vienkāršāk, kur tu tikai vairāk domā par tehniski un deju un kaut kā tā, tad šeit stili nepārtraukt attīstās līdzi pasaulē. Kā nāk klips, tā aiziet jauns deju stils. Un tas nozīmē, ka tev visu laiku ir jābūt kaut kādā enerģijas plūsmā. Reizē ar pasauli ir jādzīvo visu laiku. Nedrīkst aiznikt ne uz vienu gadu. Skatītāju ovācijas un dejotāju patiesais gandarījums gan par ieguldīto teju 4 mēnešu kopdarbu koncertu uzveduma tapšanā, gan krāšņo gala rezultātu ir kā apliecinājums tam, ka mīlestība uz mūsdienu deju Madonā tiks sēta un uzturēta arī turpmāk.